Tīša loga klauvēja zaldāts un lūdza nakts mājas. Kāpēc gan ne? Zaldātiņ vari pārgulēt tikai ar noteikumu, ja tu visu nakti man stāsti, ko esi piedzīvojis cilvēks, daudz zin, daudz redzi. Vecīte ar zaldātu paēda vakariņas, un abi likās guļus pie tā blakus. Un tad zaldāts sāka stāstīt, ko redzējis un ko piedzīvojis. Stāstīja līdz pusnaktī, bet tad mazliet apklusa un jautāja vecītim: bet vai tu, saimniek, zini, kas tev guļ blakus? Kā kas? Zināms, ka zaldāts? Jautāja vecīte. Nē, ne zaldāts, bet vilks. Zemnieks palūkojās uz zaldātu un tiešām vilks. Un tad viņš pasaka vecītim: nebaidies, saimniek, palūkojies uz sevi, tu esi lācis. Zemnieks palūkojās uz sevi un tiešām viņš kļuvis par lāci. Tad vilks tad teica: klausies, saimniek, mēs nevaram šeit gulēt. Kaut kuru brīdi istabā ienāks cilvēki, tad mums nāvē neizbēgt. Bēgsim, kamēr āda vēl vesela, teica zaldāts. Un tad vilks ar lāci izskrēja klajā laukā. Tad aizskrējuši līdz mežam, viņiem pretī saimnieks ar zirgu. Un tad vilks tad teica: ņemsim un apēdīsim. Nē, tas tak mans zirgs, saka lācis. Un tad vilks atbild: kas tur liels, ka tavs bats nav brālis? Viņi apēda zirgu, un tad viņiem pretī nāk vecenīte, vecīša sieva. Un tad vilks tad teica: ņemsim un apēdīsim veceni. Un tad vecīts ieteica: nē, kā tad lai ēd, tā taču mana sieva, saka lācis. Kāda tava, atbild vilks. Viņi apēda vecenīti, un tā vilks ar lāci skrēja visu vasaru. Uznāca ziema. Kas ir, saka vilks. Liksimies smidzeni. Tu palien tālāk, bet es aizgulšos priekšā. Kad meniek mūs atradīs, mani pirmo nošaus. Kad sāks novilkt ādu, tu skrien ārā no midzeņa un pārmeties pār manu ādu, un tu atkal kļūsi par cilvēku. Uzmaldījās viņiem mednieki, nošāva vilku un sāka tam novilkt ādu. Bet lācis kā izlec no midzeņa, tā kūleniski pār vilka ādu, un viņš novēlās uz galvas no savas guļas vietas. Vai, iesaucās vecais, visu muguru adauzīju. Vecenīte pārbijusies un pietrūkās kājās. Ko tu? Kas ar tevi, mīļais? Kāpēc tu nokriti? Liekas, tu taču nebija piedzēries. Kāpēc? Redzams, tu nekā nezini, saka vecīts. Mēs te kā... Un tad vecīts sāka stāstīt. Mēs tā kā ar zaldātu bijām zvēri. Viņš, vilks, es, lācis.
Visu vasaru mēs skrējām, apēdām mūsu zirdziņu, tevi, vecenīt, apēdām. Vecenīte ņēmās smieties, vēdera turēdama, bet jūs tek jau kādu stundu savās guļas vietās krācāt, cik spēka, bet es sēdēju un vērpu. Un no tā laika vecīts vairs neklausījās pasakas līdz pusnaktī.